Preiļu bērnu un jauniešu centra telpas pirmssvētku laikā kā ierasts bija pilnas ar čekliem rūkiem. Jau par tradīciju kļuvušās rūki dienas pulcē lielos un mazos darboņus. Šogad rūki cepa piparkūkas, gatavoja konfektes no cepumiem, iebiezināta piena, āboliem un krāsainām skaidiņām, lēja laimīti, izgatavoja papīra eņģeļus un citus eglīšu rotājumus. Tur būs tādas lipīgas rokas. Bet tās rokas, Bērni ir ļoti aktīvi. Viņi šīs te dienas gaida jau, sākot varbūt no novembra, kad būs rūķu darnīcas un arī jautā, kad tas notiks beidzot. Un tad, kad jau visi kā jau atklājas, viss jau notiek, tad viņi ir priecīgi iet no vienas darnīcas uz otru darnīcu un visi visu dara. Gadās arī kādu blēņu izdarīt, bet tas pie lietas, es domāju. Tam parasti notiek citu gadu vienu dienu, citu gadu divas dienas, citu gadu ir bijuši gadi, kur trīs dienas mēs rūķojamies. Un visi nāk uz šīm te dienām, rūķu cepurēm galvā un nodarbojas ar dažādām aktivitātēm. Es vismaz tā domāju, ka tā varētu būt kaut kur, tur, kur rūķi, īstie rūķi dzīvo, viņi arī to dara, to, ko mēs tagad. Bērni ar lielu prieku apguva iemaņas Ziemassvētku našķu un eglīšu rotājumu gatavošanā. Rūķu aktivitātēs piedalījās arī daži sanākušie vecāki. Ko paspēju šodien jau sagatavot? Es eņģelīšus, cepumus, piparkūkas un konfekti tur. Kas tev pašai vislabāk patika? Konfektes gatavot. Kā vispār patīk piedalīties ar savām rociņām kaut ko darīt? Patīk, jo tur interesanti ļoti kaut ko darīt. Es gatavoju konfektes un piparkūku. Varbūt arī mājās kaut ko līdzīgu gatavosiet ģimenē kā šodien šeit? Mēs gan jau cepsim piparkūkas. Eņģeļus tamborējām. Eglītes taisījām. Domāju, ka viņiem viss patīk. Viņiem patīk te darboties. Jau 2-3 nedēļu laikā mēs strādājam, veidojam. Tas vairāk ir svinīgi un interesantāk. Izveidot pašam kaut ko ar savām rokām, nevis nopirkt jau gatavu. Mums pateica, ka būs piparkūku cepšana, kas ļoti interesēja meitiņu Gabrielu. Un visinteresantākais ir ietērties rūkju tērpos. Un kad pašam ir rūki cepure, kad mammu var ietērt rūki cepurē. Tas, man liekas, bērnam ir pats interesantākais, tas darbošanās prieks. Kā atzina gan nodarbību lielie, gan mazie rūki, dārgas pirktas dāvanas vairs nav modē, kamēr ar savām rokām gatavotās iepriecina jebkuru sirdi.